Šie nu jau apcietināto kratīšanās izņemtie priekšmeti atgādina par nacistiskās Vācijas līdera Adolfa Hitlera varas veiktajiem noziegumiem pret cilvēci. Šo lietu īpašnieki vairāki Latvijas skūtgalvi jeb skinhedi, kuri tika aizturēti valsts drošības dienestam un policijai sadarbojoties, lai atklātu noziegumus Rīgā arī pašā galvaspilsētas centrā Vērmanas dārzā pret cilvēkiem, kas tobrīd tur atradās. Lika vīriešiem slavināt Adolfu Hitleru, veikt nacistiskās Vācijas veicienu. Viņi pielietoja tajā brīdī attiecībā pret šo personu vardarbību. Un tas tika viss uzfilmēts uz telefona, kā arī tika nopublicēts sociālos tīklos. Notiek uzbrukumi tumšas ādas rases cilvēkiem, kas pēc viņu tā kā subkultūras domām ir nevēlamie iedzīvotāji Latvijas Republikā, respektīvi viņi uzskata, ka Latvija var atrasties tikai baltas rases iedzīvotājiem. Skinhedu atstātās rasistiskās ideoloģijas zīmes Rīgā ir redzamas vairākās vietās, piemēram, šeit uzraksts White Power, jeb baltais spēks, ko garām gājēji centušies arī aizkrāsot un sūtījuši nacistus tur, kur Krievijas kara kuģi. Pēc policijas teiktā skinhedi nāk no dažādiem sabiedrības slāņiem un to vidū ir nepilngadīgie. Viens 15 gadus vecs arī starp nesen apcietinātajiem. Cik daudz Latvijā ir to, kas izrāda pastiprinātu interesi par labējo ekstrēmismu un ar saviem uzskatiem dalās saziņas platformās, ne policija, ne valsts drošības dienests neizpauž. Lai gan šādu personu radītais apdraudējums mūsu valsts demokrātiskajai iekārtai pat laban ir vērtējams kā zems, tendence pieaugt labējā ekstrēmisma atbalstītāju skaita rada riskus sabiedrības drošībai. Drošības dienesta paziņojums gan atgādina arī, cik bīstams var būt pat viens radikalizējies cilvēks un ka arī Latvijā pērni ir sākts krimināla process aizdomās par terorisma attaisnošanu, vervēšanu un apmācībām terorismā un iedvesmas melta no tādiem labējiem ekstrēmistiem kā Anders Bērings Breivīgs vai Brentons Tarants, kurus arī kotajos teroraktos gāja bojā liels skaits cilvēku. Uz sabiedrības iesaistas nozīmīgumu ekstrēmismu mazināšanā norāda gan drošības dienesta un policija, gan arī valsts prezidents. Pret to ir jāizturās nopietni. Protams, viena lieta ir krimināla likums un sodi, bet otra lieta – diskusija sabiedrībā, kā šo mazināt, kā šo ekstrēmo ideju šajā ļoti, ļoti saspringtajā laikā augsni mazināt. Un tas nu, ir mūsu visukopīgs darbs. Mums kopā ar jums, medijiem, politiķiem, ekspertiem kaut kā jāmēģina saprast, kas ir tās lietas, kas šo veicina un kā viņas mazināt. Pilnībā novērst. Neko nevienā sabiedrībā nevar, bet mazināt var. Par jauniešu radikalizācijas pazīmēm un riskiem šogad Valsts drošības dienests jau veicis pārunas vairākos simtos Latvijas izglītības iestāžu. Visvieglāk ietekmējamie radikalizācijai ir 12 līdz 17 gadus vecie, atzīst policijā. Es uzskatu, ka katram vecākam uz dotu brīdi būtu jāpievērš savu uzmanību par bērnu uzvadību, par varbūt, ka bērnam parādījies vēlme dzerties kaut kādu konkrētā apdzērbā, parādījies konkrēta interese par kaut kādu literatūru. Jā. Drošības dienesta mājaslapā arī izvietoti informatīvi materiāli, kā pazīt labējā un kreisā ekstrēmisma izpausmes un kā rīkoties, lai neļautu tām izvērsties noziegumos. Odita Krenbēga, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.